plazma ļoti skaists pasākums seniori. Pirmo reizi Latvijā un pirmo reizi tādu pasākumu rīko labklājības ministrija. Man liels prieks, ka no Antonas novada ir uzaicināti Mihalīna un Juris Sakuli, jo viņi arī ir viena no galvenajiem varoniem, kas tika rādīta, kas tiks vēl rādīta, jo tagad ir starpudīts vēl netika rādīta. Mazliet viens pāris jautājumus, laikams Cezarzeme lasītājiem. Kas jūsuprāt ir seniors? Nu tāds, teiksim, aprakstiet, kāds ir Latvijas seniors mūsdienās tagad un kāds varbūt ir nākotnes seniors? Nākotnes seniors droši vien būšu es kaut kā. Bet, nu, bet man, kā tad viņš izskatīsies? Pagaidām jau juniors ļoti dikti skaidrs. Es ceru tāds pats jauns kā šodien. Bet, nu, ja mēs skatāmies uz šodienas senioriem, tad ir tas, ko es teicu arī pašā sākumā, ka man ir liels prieks un liela pateicība par to, kāpēc mēs šeit vispār dzīvojam. Tas ir pateicoties lielā daļā tikai tiem senioriem, kas ir šodien šeit, kas šeit ir dzīvojuši, strādājuši un visu to cēluši, ko mēs šobrīd izmantojam. Un tikai pateicoties viņiem, mēs esam arī šeit, mēs to visu varam darīt. Politiski skatāmies, ka tie Latvijas seniori ir diezgan aktīvi, un 2016. Gads ir tāds izšķirošais gads, kad viņi kaut ko pieprasa. Kā tad būs 2016. Gadā senioriem no jūsu, teiksim, ministrijas? Būs laba vēsts vai nevisai laba vēsts? Nu, tas, kas attiecās uz 16. Gadu, pirmām kārtām beidzot mēs likvidēsim to netaisnību, kas bija attiecībā uz krīzes laiku, uz negatīvajiem indeksiem. No 1. Janvāra šīs pensijas sāks tiks pārēķinātas, turpināsies indeksācija. Tas, kas man ir svarīgi, protams, es cīnīšos par to, lai algu indeksa 25% vietā būtu 50%. Protams, būs viss atkarīgs no šodien strādājošajiem, kā viņi strādās, cik viņi būs godīgi nodokļu maksātāji, lai mums pamat budžetā būtu pietiekoša nauda un lai mēs to varētu nodrošināt. Sociālajā budžetā mums nauda pietiek, mēs to varam izdarīt, bet to mums neļauj pamat budžeta neieņem tā nauda. Vai Latvija ir kļuvusi eiropiska tieši senioru skaita ziņā? Ja jūs domājat pensijas, nu, tad pensijas vēl nē, droši vien. Līdz pensijai Eiropas līmenī mums vēl ir jāiet. Protams, jautājums, kas notiksies ar visu Eiropu kopumā šodien, vai Eiropa nedabūs pielīdzināties mums, bet nu, tas ir droši vien cits jautājums. Bet domāšanā dzīvesveidā es domāju, ka mēs, ja neesam Eiropā, tad esam ļoti tūpēji. Nu, pagaidām jūs esat jauns un juniors, jā, bet bieži vien, nu, lasot ārzemju presi, kad ministriem ir jābūt jauniem vai arī tuvu šim senioru vecumam, jo tad ir vislabākās programmas iemūžinātas. Kā tad ir, kā jums viedokļi? Es domāju tā, ka mums ir apvienojama jaunības deksme ar senioru prātu un pieredzi. Ja tās divas lietas izdodas apvienot, pārņemot pieredzi un atstājot jaunības deksmi, tad sanāk vislabākās lietas. Nu, izmantojot izdevību, ka ir starpbrīdis, ja mēs no Aglonas esam mazu pārsteigumu atveduši. Aglonas novads ir spēka zeme dvēselē. Vai jums kā ministram pietiktu spēka, dvēseles tāda stipruma, možuma, tad mēs dāvinam jums šādu te filmiņu. Jā, paldies. Protams, starp citu tur. Tur ir ļoti daudz mūsu visu monetā turismā objekti. Un arī mūsu mājas vienmēr Lai jūs atrastu Mihalīnu un Juru Cakuli, es saprotu, vienu reizi jau atradāt, bet lai jūs varbūt personīgi atrastu, tad mēs arī jums lodavām karti. Aglonas novada karti, jā. Un vēl ir Aglonas novada grāmatiņa. Mēs paskatījāmies, kā pa novadiem, kad raksta novadus, Aglonas novads ir pirmais. Un mēs jums tādu, nu, tādu mazu tradīciju. Tā ir grāmata, krājkasīte, kurā jūs, nu, dadot tos līdzekļus, sāktu, nu tā, neaizmirstu Aglonas novadu. Jā, neaizmirstu. Ne, jūs varat visus novadus, cik viņi tagad pagaidām ir 100, jā, grāmatu plauktu izveidot, un tad, kad tā dalīšana notiek tā kristīgi, katram novadam. Labi, paldies. Lūdzu. Un tas ir no Aglonas nācis, tāpēc viņi tie tā burzās un atgādās. Paldies. Paldies jums sirdī. Jā. Lai nepasūst tā grāmatiņa, Jā, man ir.
Tātad vēlreiz labvakar. Mums ir prieks runāt šodien ar Rīgas mēru Ušakova kungu būt pie jums mājās, jo Rīgā, jo pārsvarā jūs braucat uz Aglonu, jā, tā kā, jā, un tad nu, mēs esam Rīgā. Viens varbūt tāds jautājums, vai Rīga ir eiropiska tieši senioru ziņā? Vai tā kļūst tuvojas eiropiskam līmenim? Vai Rīga noveco? No vienas puses Rīgai mēs runājam par eiropiesku teju, mēs cenšamies maksimāli veltīt nu, tas līdzekļus, kas mums ir pieejami, lai palīdzētu cilvēkiem tieši senioriem. Sakot no tā, ka, piemēram, Rīga visiem pensionāriem ir bezmaksas sabiedriskais transports, kas ir svarīgi. Ja? Strādājušiem pensionāriem mums ir atlaide 50%, kas arī ir ļoti būtiski. Mums ir daudz programmas, kas palīdz cilvēkiem ir tikai, piemēram, finansiāli, mēs runājam par pabalstiem, par daudz citām lietām. Mums arī ir, piemēram, iespējas cilvēkiem pavadīt laiku pa dienu, satikties. Mums ir ārkārtīgi populārs, cikam mūsu bibliotēkas, kas pārsvarā izmanto visu rajonus pa visam apkaimam senioriem. Līdz ar to šajā ziņā, jā, mēs cenšamies kļūt mazliet vairāk eiropeiski, no cik atbilstoši mūsu finansiālām iespējām. No otras puses, jā, no Rīga, tāpat kā Latvijā, tāpat kā arī pārējā Eiropa, mums tā vides vecums auga un auga visu laiku, un tas arī ir jāņem vērā. Mums vēl nav tā kā Japāna, kur viņam visa sistēma, bet luksofori ir pielāgoti cilvēkiem vecumam, jā, jā, tad tas laiks ir krietni ilgāks, tāpēc, ka viņi jau zina, ka savādāk nepaspēs. Japāna mums nav, bet jā, vides vecums mums ir mazliet lielāks nekā ir mīs kādreiz. Saka, ka Rīga nekad nav gatava, vai Rīgas robežas, kā saka, finansiālās robežas, notnāks arī tuvāk Latgalei? No, es esmu Rīgas pašvaldības vadītājs, mēs esam liela un varam pašvaldība Rīgas administratīvas robežas. Nākamais jautājums, man bērni skatījās internet video, un viņa ļoti jūsmo un priecājas, ka mērs ir ļoti moderns, un viņam ir divi kaķīši. Kā jūtas kaķīši, jo mēs zinām, ka ir iegādāts viņam šis trenažieris, un bet mas... Trenažieris tas vispār nestrādā, jā, ne. Nu, runāt par trenažieri, tur bija tā, ka, nu, viņi ir palikuši resni, un attiecīgi atnāca ārs, un atnesa tas pēc savu trenažieri, tur ieliec iekšā tu barību, un viņi vajag to, un attiecīgi kustināt, lai dabūtu barību. Un nākamajā dienā es atnesu un skatos, ko nu sēž kaķi un gaida, kam ir sekretāri, viņam to attiecīgi varību dabūs ar izlaidušu. Vai kaķi restums simbolizē pašvaldības varenu? Izlaidušies viņi ir, tad to vienīgi simbolizē. Ne, mums ir galvena ideja, kaķi ir paņemta no patversmes. Patversme finansē pašvaldība, un lai tā patversme varētu ar lielākiem rezultātiem strādāt, vajag ne tikai nodrošināt viņam naudu tiem dzīvniekiem, kas tur ir, jau izvietoti. Kaķi, suņi, bet lai cilvēki ņemtu, lai atbrīvotas vietas un lai mēs redzētu citu dzīvnieku, kas tur attiecīgi izvieto. Mēs reklamējam vienmēr, nevis nevajag pirkt darbu suņi kaut kā tur šķienis vai kaķi par 100 eiro, paņem bezmaksas un tad būs tev vēl vairāk prieku. Tas ir viens, viņi piedalīs tarp citu daudz akcijas vācot ziedojumus. Jā, mēs gribam nākamais jautājums varbūt arī būtu par to, cik kvotu ir palicis uz kaķu ucidāšanu, vai šogad būs tāda akcija labdarības, jo bija tāds. Nu, viņi vienreiz piedalījies attiecīgi domu laukam, viņi toreiz te vēl bija lāti, viņi pat bija nedēļ kaut kā 400 platus attiecīgi ziedojumus, viņiem ir izdarīt savāk, viņi nekā, viņi ir labi. Bet viņi ir, protams, arī ļoti labs piemērs runāt par pilstā spēlu, jo no ārvalstis jau pazīst, ka Rīga, kaķi, tas viss strādā. Nu, arī budžetam neko tas nemaksā, varam mēs paši vienas. Bieži vien intervijās jūs sakat, ka kaķi mīl pasēdēt uz dokumentu kaudzītes. Mēs zinām, ka Ventspils pilsēta un Rīgas pilsēta jūs it kā atdodat tā donori, atdodat citām pašvaldībām. Kā kaķi uz to reaģēja? Vai uz šo dokumentu sēžot nav jutuši, ka būs slikti, vai ir jutuši ar murrāšanu, ka nu mums nav grūtu atdot? Ar kaķiem vai bez kaķiem, nu, ka mēs katru gadu atdodam 7 miljonus, un mums tā, nu, solidaritātes princips ir svarīgs, un mums vispār nav nekādu jautājumu. Skaidrs, ka Rīga ir īpatnēja situācija, daudz esmu dēļ. Nedabas, ka mēs esam labi, bet vienkārši mums ir geogrāfiski un savādāk ir paveicies, un līdz ar to sniegt atbalstu citām pašvaldībām, tas ir mūsu tiešais pienākums. Līdz ar to, kāds jūs to atbilstu. Vai šie miljoni nodrošinās senioriem visā Latvijā izskatīties nu, daudz maz vienlīdzīgiem? Mēs dodam katru gadu 70 miljonus, kas pārskaitam citu pašvaldību, un uzskatām, ka tas ir absolūti taisnīgi un gudīgi.
paldies. Varbūt dosim vārdu Mihalīnai, jā, jo viņa ir dāvana jums no Aglonas, no spēka zemes dvēseles. Paldies jums vēl. Paldies jums, paldies. Un varbūt noslēgumā pēdējais jautājums tas pats kā ministra kungam. Kāds ir mūsdienu seniors, varbūt mēs jau noprotām, bet kāds jūsuprāt ir nākotnes Latvijas seniors? Kas tās pozitīvās iezīmes, kas varbūt 30 gadu laikā, nu, jūs kā vīziju redzat, ka varētu mainīties? Cilvēki ir nesaudzināmi, manuprāt, pļuvuši aktīvi. Arī jaunas tehnoloģijas daudz ko maina. Piemēram, teiksim, pat es redzu pat sociālajos tīklos, cilvēku īpatsvars vecumā 65 plus jau ir vērā ņēmams. Es domāju, ka tehnoloģijas plus tomēr nu, arī viss pat Latvijas mērogas veselības sistēmas attīstība nu, liks cilvēkiem, palīdzēs cilvēkiem krietni ilgāk laiku aktīviem, kas ir ļoti. Viņi kļūs Eiropas kāds. Tā ir skaidrs. Jā. Paldies jums. Paldies jums.